Un sāka. Tautā zemē mana laimīte mīt. Vai varu iet ārā, mammī? Man ir jums tāda īsta Ziemassvētku dāvana. Latvijas lielākais rakstnieks, es jau teicu, ka viņš nevarēs piecelties no šeit kājās, jo tad seju neredzēs. Mēs tiešām esam izmērījuši, ka viņš ir visgarākais, un manuprāt, viņš vēl auga. Tas ir Gunders Ignats. Viņš auga visādā ziņā. Es domāju, ka viņš auga gan pats, gan auga savās grāmatās, jo pirmais stāstu krājums bez jakas Gunderam iznāca 2009. Gadā, ja? Tā bija? 9. Un tie stāsti tātad. Un par šiem stāstiem arī bija ļoti interesanti. Man liekas, ka Gunds Berels bija tā labi noraksturojis, ka tas ir viens no tādiem pazīstamākajiem prozas kritiķiem. Viņš teica, izlases un liekas, nu, bet nav tur it nekā tāda. Bet tomēr ir tā sajūta, ka tur kaut kas ir. un otrs prozas kritiķis Rimārds Eklis bija nosaukt šo stāstu par fotogrāfiskiem. Un, man liekas, Gunderam ir tāds fotogrāfiskā vērošanas metode, kas pamazām pilnveidojas. Jo tiešām lasot to, ko viņš ir uzrakstījis, šķiet, un tā ir tā dzīve, kas mums ir visapkārt. Bet arī fotogrāfijā fiksētais mirklis jau tomēr nav nejaušs. Tu taču izvēlies, tu kadrē. Tu pats izdomā, ko un kā tu vēlies parādīt. Līdzīgi tāpat arī ar šiem stāstiem. Bet nu redz, ir pagājuši diezgan jau daudz gadi kopš tā laika. Un Gunders nāk pie mums šodien jau ar romānu. Un romāns, kurš tad būs nu centrā mūsu šīs dienas sarunai, saucas Pārbaudes laiks. Un es domāju, ka tas, par ko tur ir stāstīts, to jūs drīz visi piedzīvosit. Jo tas ir par jaunu cilvēku, kurš ir, kā vecāki mums bieži saka, izmācījies un strādā savā pirmajā darba vietā. Bet jūtīgi ir tas, es tagad darīju kādu šokšā, un tad mēs šitā runāsimies. Tad, kad tev ir jārunā par grāmatu, nu, kur ir parādījusies pie lasītājiem, to jau dažkārt ir rakstnieki teikuši, tu it kā jau esi prom no tās grāmatas, jo tu jau raksti kaut ko jaunu un kaut ko citu. Un tad tev it kā ir tā kā jāatgriežas atpakaļ. Laikā, kas varbūt tev pašam nemaz vairs nav aktuāls. Tā ir tiesa un tā sajūta, ka, kā mēs šobrīd šeit sēžam un runājam par manu grāmatu, tikpat tā sajūta ir tāda, kā es runātu par kādu citu autoru grāmatu. Man tā grāmata ir beigusies, tajā nozīmē, ka es viņu esmu uzrakstījis, viņu esmu pabeidzis. Un viņi ir kā, viņi dzīvo savu dzīvi. Tagad es, ja tad, viņa bija manā dzīvē, tad tagad mēs mēģināsim ielikt viņas dzīvē. Jā, nu tā tas ir, jo Gunders tagad ir atkal, nu, pat ir tikko beigšies jaunie prozas lasījumi, un Gunders ir arī šo prozas lasījumu viens no laureātiem, un tur tu lasīji pavisam ko citu, nevairs fragments no šīs grāmatas bez šaubām. Tomēr, nu, mēģināsim atgriezties atpakaļ šajā grāmatā. Tu pats arī esi, manuprāt, šo dzīvi izdzīvojis, jo tu esi ne tikai rakstnieks, tu esi ekonomists, kas maz nav tik bieži. Izmācījies par ekonomistu tu esi. Jā, izmācījos. Un pats tu teici, vai kāds tev bija to tā pateicis, ka šis varētu būt latviešu pirmais birokrātiskais romāns? Jā, nu tāda bija, ka viņam ir piekārta, tas ir jā. Romāns par birokrātiem, vai pirmais birokrātiskais romāns, nu, lai jau tā būtu, bet kopumā tā sajūta ir par, ko es gribēju tenī grāmatā ielikt, ir par to jauno cilvēku, par to jauno mazo cilvēku, kurš ir lielās dzīves priekšā, un tad viņam ir kaut kā jātika to visu galā. Jā, nu sāks romāns arī ar to, ka puisis uzvelk jaunu izgludinātu sarkanu kreklu un iet uz savu pirmo darba vietu. Sajūta ir spārnota, un tad šo spārnoto sajūtu pamazām, nevar teikt, ka nosit, bet viņi tā pamazām nosmacē ar tiem aktuvākiem un visu pārējo, ko tu tur esi arī precīzi aprakstījis. Jā, nu, droši vien katrā darbā gandrīz arī jums nāksies saskarties arī ar to garoziņu un ar to sajūtu, ka tas skaistums varbūt ir ļoti, ļoti kaut kur paslēpts un prīžam varbūt arī nemaz nav atrodams.
Bet īstenībā es labprāt ļaušu abiem puišiem, viņiem ir sava programma, mums ir ciemos arī mūziķis Miks Frišvelds, ko Gundars ir iekļāvis tādā savā programmā šodienas par grāmatu, un es arī ar lielu prieku paklausīšos, kā viņi abi to ir izdomājuši. Un, protams, lūdzu jautājiet, jo tagad jūs dzirdēsiet arī fragments no grāmatas, un es domāju, ka tā tēma jums varētu būt arī aktuāla. Tā kā sarunu mēs varbūt turpināsim tad pēc tam. Jā. Labi. Mums ir patiesas prieks, ka esat ieradušies uz Gundara Ignaka grāmatas pārbaudes laiks atvēršanas svētkiem. Tiešām ļoti priecājumi. Sākam, tā zemē, mana laimīte mīl. Vai varu iet ārā, mammī? Tēva sētos rudzus izmīlī. Jo tā zemē, mana laimīte mīl. Džegers uz meitenes tēkreklu. Abi vēroja jauno speciālistu, kura acis satraukumā ieplastas. Skatiens šaudās šurpu turpu. Ingars nervozes samitrināja pirkstus augstā ūdenī. Uzspieda pirkstgaliem piciņu matu želejas. Pēdējo reiz pieglauda nepaklausīgo šķips nu ir savs. Viss būs kārtībā, Ilvija nospūkstīja viņu uz lūpām. Nezinu. Ingaram bija sajūta, kā kakla artērijas spiestos siet. Būs. Labi, Ingars nopūtās un gāja. Nočīkstēja grītas dēļ, iedziedājās durju eņģis. Viņš pagrieza atslēgu. Es tev piezvanīšu, kad man beigsies. Ilvija palika trepēs, līdz mīļoties nokāpa līdz pirmajam stāvam. Ingars dzirdēja klusot tā un paskatījās atpakaļ uz smaidīju meitenē. Tādā zemē viss pelēkais ir valsts. Iegāzās spauga un kā rīzāļa sasa valsts. Sekoja runātāji. Sieviete 50, ģērbusies lietišķi formālā krēmkrāsas bitšu kostīmā. Aiz viņas, krietni jaunāks, augumā sīgs vīrietis, trausles kā porcelāna figūra. Skaļā valsts uzskatīja, ka vadībnieki norauks. Porcelāna vīrietis grasījās ko iebilst, bet sieviete viņam neļāva pat iesākt. Es ļoti atvainojos par kavēšanos, pamanījusi Ingaru, direktori nomierinājās un aicināja viņu kabinetā. Viens pret trījiem Ingars sēdēja pie ovālā sanāksmi galda. Viņam pretī saldskābā kundze, departamenta vadītāja un jaunais vīrietis, Roberts, viņa potenciālais priekšnieks. No direktoris dusmīgās intonācijas vairs nebija ne miņas. Ribzāģis no bez malkas dūca mērenā elektromotora mierā. Direktoris slavēja ministrijas milzīgo ieguldījumu, pāraudzības un kontrolas sistēmas ieviešanā un uzturēšanā. Telpa piebira neveidzamām žargona pērlītēm. Ingars uzkrītoši māja ar galvu, nopietni un visam jaunajam atvērtas sejas izteiksmi ir puse no panākumiem. Departamenta direktori pareizēja atskārtus pārspīlēto žargonu, ķērās pie anglicismiem.
tie skanēja vēl iespaidīgāk. Un Ingars to klausījās kā stāstu par svešādu zemi, kuru viņš grasījās apdzīvot. Jo mazāk saprat, jo nopietnāk sejas fasādi pieņēma. Pašade, centība un precizitāte direktori vārstīja ministrijas darbiniekam nepieciešamās īpašības. Bez šaubām arī profesionalitāte, kolēģialitāte un sadarbība. Starp citu, direktori beidzot ķērās pie iztaujāšanas. Jums nav profesionālās pieredzes, sakiet, kā jūs apgūsiet veicamos darbus? Uzraudzībai un kontrolē tomēr ir sava specifika. Es ātri apgūstu jauno, Ingars nemirkli nešaubīdamies atbildēju. Es apgūvu vācu valodu 6 mēnešu laikā. Jūs runājat vāciski, direktori uzķērās? Jā, pēc apmaiņas programmas Vācijā nokārtoja C2 līmeņa testu. Brīnišķīgi! Jūs iespējams zināt, ka mums cik daudz jābrauc uz Eiropu, un svešvalodu zināšanas mēs ļoti augstu vērtējam. Svešās zemēs esot jauki, daudz jo daini brīnumi, augsti kalni, plaši lauki, krāsnā puķītē rotāti. Svešās zemēs esot jauki, daudz jo daini brīnumi, augsti kalni, plaši lauki, krāsnā puķītē rotāti. Un es nevaru sagaidīt, jā, es nevaru sagaidīt. Ārā, un viņš ir ieradies ministrijā un ir sākusies viņa darba dzīve. Paraudzīsimies. Īrijas maiņas, kā lūdzu, indeks, jā, 0,294, tur skaitņi jūklis, ņirbēga ar Ingara acīm. Nebija ne mazākās jausmas, kāpēc Alleša stabilais 13. Vairs tāds nav. Iepriekšējā reģistra pārskata 0,328 vietā, nu bija 0,294. Lai ko arī tas nozīmē, tā ir, to aprēķināja sistēma. Roberts uz saskaņošanai nosūtīto materiālu bija atbildējis ar īsu paldies, labi padarīts. Un Ingars ķērās pie uzdevuma izpildes atzīmēšanas nakvaka sistēmā. Taču pēc pāris minūtēm viņa prieks izrādījās pārākas. Pienāca ēpasts no metodikas nodeļas vadītājas. Kāpēc nav nulles? Ingars piezvanīja metodikas nodeļas vadītāja un jautāja. Es saņēmu jūs ēpastu, bet mēs nevaram šitādu izmantot, Žonita izklausījās satraukta. Ilona vienmēr salika pa šķērsgriezumiem. Piedošana, kur tas ir pa šķērsgriezumiem? Labi, nekas, Žonita atrauca. Es runāšu ar Robertu. Sarunāts. Žanete steigties par runāšanu ar Robertu neizklausījās labi. Žanete? Linda, Ingara kolēģi noklausīsies telefonu sarunu jautāja. Neņem galvā stulu kazi. Linda piemitināja. Un Ingars arī neņēma galvā. Tagad, kad četrotni sēdēja departamenta direktoras kabinetā pie reģistra pārskatu izdrukām, Ingars atcerējās vārdu kazi. Tur ir kļūda. Žanete bija pārliecināta par jaunā kolēģa alošanos ar aprēķiniem ceturkšņu reģistra pārskatā. Viņa nemierīgi dīdījās, bet viņas ņemšanās neguva atbalstu. Departamenta direktori paskatījās uz Žaneti, tad pievērs vaicājošu skatu Robertam. Roberts klusēja lūkodamies skaitļos. Robert! Žanete uzņēmās sanāksmes vadīšanu. Roberts noņurdēja, šķirstīdams tabulām piedrukātās lapas puses. Jūsu nodeļā ir kvalitātes kontrole, Žanete neatstājās. Šķita, ka viņa izjūta prieku par abu vīriešu mulsumu. Tomēr uz viņas tirādi neviens neatbildēja un pārmetumiem nepievienojās. Šitā tete nevarēs, neko nedarīs, tikai kritizēs. Visās avīzēs, gan izķēzīs tu mamā, mamā, šitā bete nevarēs. Ar muti brauks, nekur nepieturēs, uzkārs un trēs.
labi, bet pirms tām šausmīgajām beigām, kur mūs sagaida tas sots, mūs sagaida vēl mūs sagaida Ziemassvētki. Un arī grāmatas varonis Ingars dodās uz laukiem pie savas draudzenes, radiniekiem, svinēt Ziemassvētkus. Un kas tad tur mums notiek? Tur gaidīja Zinkārī acu pāri. Ilvijas tēva brālis, gadu desmit vecāks par Ilvijas tēvu, stekātu vesti virs planēļa krekla, kuplais vēderiņš pārkāries pāri brūnajai siksnai. Ai, nu ko jūs? Viņš paņēma drumstalmaizes plāti. Ejiet iekšā, ejiet iekšā! Pievakarē atbrauc Ilvijas brālēna Pēteri ģimene. Mazā Annija, viņu meitiņa no daudzajiem cilvēkiem sakautrējās. Iespieda galvu Pētera plecā, ar roķelēm apķēra kaklu, taču drīz vien pieradus pie klātesošo uzmanības pievērsās Ziemassvētku eglītei, kuras galotnes tiepās līdz griestiem, bet grīda zem tās bija piekrauta ar mirbošos papīros saņotām dāvanām. Bērna uzmanība atkal un atkal atgriezās pie tām, un Annija iečīkstējās, kad neviens nelikās viņa Zinkāra manā. Dāvanu dalīšanu nācās sākt vēl pirms maltītes. Vispirms pazuda Pēteris. Pēc tam ieradās Ziemassvētku vecītis. Annija stīvējās. Nebija godīgi, ja vecītis liekas skaitīt pantiņu, ka dāvans jau ir mājās zem eglītes. Pieaugušī iesmēja par mazulītes atjautību. Un Annija saņēma leli savā augumā, konfekšu kārtu, un Ilvijas alfā atrasto izglītojošo spēli, kura gan daudz vairāk sajūsmināja Annijas mammu. Ziemassvētku vecītis strādāja, un laimīgie dāvanu saņēmēji tās atvēra, šķinot iesaiņojumu papīrus kā kāpostu mizas. Skūšanās komplekts! Ilvijas tēvs novērtēja Ingara saņemto dāvanu. Nu redz, kur noderīga lieta! Ingars piemetināja. Pārējās dāvanas viņiem ar Ilviju bija kopējas. Vannas bumbu komplekts, atjautības spēle un grāmata. Cepetis nāk! No virtuves atskanēja pieps Pēteras ievas klietiens. Sauciens. Kā aristokrātisks oficiants viņa stiepa, mirdzoši cūgaļas blāķi, kura garoziņa dažviet jautās pārcepusies. Izbrīvējiet vietu, viņa nokomandēja, un sievietes metās, ko uz galvu pārbīdīja. Pārkombinēja kārtojumu. Divas bļodas vārītu kartupeļu mērces trauku, divas slaikkaklu krūkas, garanos čehu kristālu šķīvis ar Ilvijas mammas salātiem, palikni ar žāvētu vistiņu gabaliem, tasītas ar karbonādēm un kotletēm, tām pielika klāt burtā un pildītās cūkaļas rulāves šķēlītes. Nu paņem to nost, Ilvijas mamma kumāja Elmāram uz jēgermēster līdzi. Kā tad, tas jau daudz vietas aizņem. Galds par mazu Pēteris saimnieciski secināja un salēja stipro dzirdi. Pakol noliec uz bufetes Ilvijas mamma deva padomu. Tur mandarīnu, Pēteris strūvēdams jēgermēster pamāja bufetes virzienā. Tos par zemē. Sieva izriktēja Pēteri, kurš nolicis pudeli, tur pat no vietas pastieba rokas kastas virzienā. Pēkšņi oranžo bumbuļu nogruvums gāzās un Annijai par prieku grīda piebira mandarīniem. Meitenes nosvieda jauno leli un metās pagaldē ķert augus. Ingars atbīdīja krēstu un noliecās Annijai palīdzēt. Taču pēkšņi ieraugot svešādo seju, meitenes bailēs sastīna un viņas salasītie mandarīni izbira no rokā. Ingars steidzas tos savākt un sniedz Annijai. Ņem, tie ir tavi. Annija pasmaidīja un pastiepa mazās glītās lūzes piedurknītēs ieģērtās roķeles. Tu viņai patīc. Ilvijas sejā jautās prieks, un viņa gādīgi noglaudīja draugu muguru. Kā atalgojums, Zingars šķīri tik uzservēta prāva šķiņķa šķēli, un tai pārlietā mērķi saldeni smaržoja. Saime metās, galda cīņās, ko retums pārtrauc īsas sarunu druskas. Pēteris sievas gādīgais satraukums vai kā netrūkst, un Pēterīsais uzmundrinājums noskalot cūciņu. Nekā netrūk. Un ik reizi, kad sieva grasījās piecelties, Pēteris uzlika viņas dāvanu smago ķepu un piebildu. Visa kā ir gan, ko tu nosies? Siltas omulības piepildītajā istabā iestājās klusums. Pas līti ieliktajām svecēm slīdēja parafīna asaras un pilēdams ieķepa eglas zaros. Mājīgajā mierā
Piesilušajā telpā zem jēgermeistera zvaigznes Ingaram ļoti tik patīkami. Viņš raudzījās aizliktajās liesmiņās un juta Ilvijas elpu. Meitene bija ieķērusies viņam elpo.